Re, viss ēters ir te! Šodien sākas Ramadāns, svētais Gavēņa mēnesis islāma kalendārā. To dzīmē musulmaņi visā pasaulē. Tāpat kā citas tradīcijas, arī šī vīrusa izplatības dēļ tiek atzīmēta citādi. Lūkšanas norit attālināti, bet vairums kopīgo vakariņu vairs nenorisinās lielā pulkā. Ilze, kura dzīvo Ēģiptē un parasti tradīcijas ievēro, Annai Ūdrai stāstīja, kā mainīsies dzīve Hurgadā un kā viņas ģimene šogad aizvedīs svēto mēnesi. Ilze jau vairāk nekā 14 gadus dzīvo vienā no Ēģiptes kurortu pilsētām Hurgadā. Arī viņa ar vīru un bērniem ik gadu ievēro svētajam mēnesim raksturīgās tradīcijas. Dienas gaišajā laikā gavē un lūdzas. Šogad gan Ramadāns visiem būs citāds. Izpaliks gan kopīgās lūkšanas, gan vakariņas plašā lokā. No savu laiku līdz savu rietam neviens neēd un nedzer. Bet pēc tam notiek šī atgavēšana. Un tradicionāli šī atgavēšana nekad nenotiek, nekad, ja tu esi musulmans, nekad viens pats neēd. Mošejas ir ciet, viņš, protams, kad skan, tur notiek, protams, lūkšanas, bet to dara viens vienīgs šeiks. Atkarībā no mošejas, atkarībā no šeika tās lekcijas, ko viņi parasti teica piekdienās vai, teiksim, ir katrs Ramadana laikā, citās mošejās nenotiek, citās mošejās notiek pa skaļrumi. Tu vienkārši vari ārpusē klausīties. Hurgada atrodas vairāku simtu kilometru attālumā no tuvākajām pilsētām. Apkārt ir tūksnesis. Lai izvairītos no situācijas, ka pilsētnieki braucot atpūsties Hurgadā ieved bīstamo koronavīrusu, tiem iebraukt liekt. Arī hurgadiešiem jāievēro piesardzību un liekt pulcēties slēgti tirdzniecības centri un dažādas izklaides vietas. Pamatā visu dienu uz ielām var redzēt vīriešus, jo vīrieši nav pieraduši sēdēt mājās. Jo vīriešiem ir Ēģiptes slavenās ēģiptiešu vīriešu kafejnīcas, kurās sēž tikai vīrieši, pīpē ūdens, dzer tēju, protams, bez alkohola, un pavada laiku, un tās bija pirmās, kuras tika aiztaisīts ciet. Pēc Ilzes teiktā, Ēģiptē uz vīrusu uzliesmojumu ir trīs veidu reakcija. Daļa cilvēku krituši panikā. Esot dzirdēti stāsti, kad cilvēki pieprasa ārstiem, kuri ir saskarē ar pacientiem, izvākties no tuvumā esoša dzīvokļa, bailēs par koronavīrusa izplatību. Citi COVID-19 uzliesmojumu uztvarot viegloprātīgi. Protams, visu to attieksmi ietekmē arī tāds fakts, kad šī ir musulmaņu valsts un islāmā, tu zini, ka nekas nenotiek bez Allāh klāt, un attiecīgi, ja, ir ja šodien ir vīrus, tātad tā tam ir jābūt. Ilzes reakcija uz vīrusa uzliesmojumu esot kaut kur pa vidu abām galējībām. Panikā viņa nekrīt, tajā pašā laikā ievēro piesardzību. Viņa cer, ka jau rudenī turisma nozare sāks atkopties. Anna Ūdra, Latvijas televīzija.